godātais prezidentkungs, liels paldies jums un Ordeņa kapitulam par piešķirto augsto apbalvojumu. Protams, paldies arī maniem kolēģiem un tiem, kas laikam man ir izvirzījuši šim apbalvojumam. Un vēl liels paldies manai ģimenei, kad visu šo laiku mums ir. Esmu ļoti pagodināta un pateicīga par šo augsto apbalvojumu. Šis apbalvojums man nozīmē ne tikai to, ka ir novērtēts paveiktais, bet šis apbalvojums man nozīmē turpmāk darīt visu, pat šķietami neiespējamo, lai ik viens mūsu Latvijas piederīgais justos droši un atbalstīts, jebkurā pasaules vietā. Jānis Keišs. Augsts godātais prezidentkungs, liels jums paldies un paldies Ordeņa kapitulam par šo milzīgo pagodinājumu priekš manis, ka es esmu apbalvots ar šo apbalvojumu. Es gribētu šodien īpaši pasvītrot, man tas ir īpaši pagodinājums, ka tas notiek Latvijas ārlietu dienesta svētkos, Latvijas īstenībā svētkos de jūra atzīšanas 100. Gada dienā. Īpašu pateicību gribētu izteikt vēl vienam varonim, manai mammai, kas viena pati izaudzināja tādu Latvijas patriota, kāds es esmu un ko es esmu pierādījis. Šodien vārdi gods kalpot Latvijai ir ieguvuši konkrētu fizisku pierādījumu. Gods kalpot Latvijai. Paldies! Paldies! Dargie apbalvotie, jūs kā Latvijas diplomātiskā dienesta pārstāvji dodat ļoti svarīgu ieguldījumu Latvijas valsts pastāvēšanu. Jo Latvija ir valsts, viena no 193 apvienoto nāciju valstīm, kas ir atzīta un būtībā samērā nelielai, mazskaitīgai latviešu tautai. Tas ir milzu panākums, ka tā ir sava valsts, kura ir spējīga aizsargāt savas intereses un savu tautu. Un arī konkrētus pilsoņus, ko mēs redzam arī attiecībā uz šo repatriācijas pasākumu un transporta plūsmas nodrošināšanas pasākumu vēl pasaulē nebijušas krīzes situācijā. Tā kā tiešām mūsu valsts dienests, mūsu diplomātiskais dienests, konsulārais dienests ir ļoti, ļoti efektīvi un spēj ātri un fleksibli reaģēt, ko neviena arī krietni lielāka valsts ne tā to spēj. Attiecībā uz mūsu diplomātiskajām attiecībām, lai šī valsts varētu labi funkcionēt un savas intereses nodrošināt, mums kā mazai valstī ir nepieciešams spēcīgāks diplomātiskais dienas un spēcīgāki diplomāti nekā citām valstīm, jo mums cilvēku resursi nav tik lieli, un tāpēc katrs Latvijas diplomāts ir, es teiktu tā, no viņa prasa vairāk nekā no kādas lielas valsts diplomāta. Es tiešām ļoti pagodināts arī par to, ka man ir iespēja šo apbalvojumu jums pasniegt, jo arī vēstnieku kungs tagad otro lielvalsti apkalp. Nē, nevis tā, teiksim tā, mūsu intereses pārstāvot šajās divās lielvalstīs, vispirms Ķīnā, tagad Amerikas Savienotās valstīs, ir ļoti skaidri pierādījis to, ka mēs tiekam sadzirdēti, ka mūsu intereses tiek ņemtas vērā, tā kā tas, teiksim, ir nepieciešams, jo, kā jau teicu, mūsu valsts pastāvēšana, gan arī līdz šim 100 gados un arī tagad turpinoties, ir kļuvusi komplicētāka, jo starptautiskā sabiedrība ir kļuvusi komplicētāka.
un līdz ar to mums ir lielāki izaicinājumi nekā varbūt iepriekš. Un tie kļūs arvien lielāki, jo neizskatās, ka pasaule kļūs vienkāršāk. Tā kā liels, liels paldies, ko jūs darat. Ko jūs darat Latvijas valsts un Latvijas tautas labā, un šis ir, teicam, tāds neliels atgādinājums, cik svarīgs mums ir ārlietu dienesta